Re, viss ēters ir te! Ja cilvēkiem ir svētki, tad tas automātiski nenozīmē, ka svētki ir arī mājdzīvniekiem. Eksperti atgādina, ka bagātīgi klātie svētku mielasti nav piemērota barība mūsu mājdzīvniekiem. Tagad atcerieties, ka suns nav cilvēks. Tas ir nevis tāpēc, ka viņš ir sliktāks, viņš vienkārši ir savādāks. Un līdz ar to arī viņam vajag dot suņēdienu. Un suns ir gaļēdājs, un līdz ar to tas, kas stāv uz svētko galda, gandrīz nekas nav piemērots sunim. Visi saldies piparkūkas, kūciņas un vispārējais tas ir bezmazai tāda inde sunim lēna. Un savukārt speķa pīrādziņas, lai speķa daudzums un visi tie tas ceptais arī sunim nekādā veidā nav vienkārši piemērots. Galvenās tās lietas, no kurām ir jāizvairās, tas ir šokolāde, visi saldumi, avokādo, sīpoli, ķiploki, sāļu produkti. Un nekādā gadījumā nekādi svētku kauli vai cepeši. Barošana ar cilvēkiem paredzēto pārtiku neredz suņus novad līdz vemšanai un caurējai. Sliktākos gadījumos veterinārā ārsta apmeklējums ir neizbēgams. Reizēm pēc šādas maltītes, diemžēl, nekas vairs nav glābjams. Dzīvnieku barība nevelti nesatur sālu un cukuru. Bet tādas lietas kā šokolāde, vīnogs vai avokādo, dzīvnieku var novest pat līdz cukura diabētam un nopietnām nieru problēmām. Jāskatās arī, lai suns nepaliek viens istabā, kad cilvēki iziet ārā kaut ko skatīties salūt vai kur, tad tas viņam ir lielākais. Viņš var uzkāpt uz galdu un visu nonašķēt no galda. Suņu barošana ar cilvēku gardumiem, sēžot pie galda, ilgtermiņā var novest pie vēl kādas problēmas. Iedalīšana pats par sevi ļoti, tā skaitā, neveselīgs sirdums, jo suns tā, ka viņš domā, ka katru reizi dabūs ēdienu, arī viņam tā kuņģa sula sāk darboties, kur, principā, es lai griežās pa tukšo, ieraugot katru reizi kaut ko ēdamu. Ja nu tomēr gribas sunīti palutināt, tad to labāk darīt ierastajās ēdienreizēs, vai suni trenējot, dodot īpaši tam paredzētus gardumus, vai vārītu gaļu bez garšvielām. Viens no retajām lietām, ar ko var pacienāt gan suni, gan cilvēki, ir šīs. Var iedot burkānu, ābolīti, kādu banānu gabaliņu. Vēl viena lieta, kam svētku laikā jāpievērš uzmanība, ir svētku rotājumi. Egli labāk novietot dzīvniekam nepieejamā vietā. Pati egli, ja pat sunciņi tur nedaudz viņu pagrauzīs, nav nekas briesmīgs. Ļauna gadiem viņš viņu var apgāst. Un tas pašiem būs nepatīkami, bet tās mantiņas, kas ir eglē, gan sunim var būt bīstams, gan stikla bumbas, kuras viņš vai nogāžot egli var saplēst un sagriezt ķepas vai eņģeļu matus. Tad, man liekas, vispār, ja suns ir mājās, tad eņģeļu matus nedrīkst likt. Arī kaķim gan ir līdzīgi, ja viņš viņu sēdās, viņš viņus nevar vairs dabūt ārā un varbūt liels problēmas. Svētku uguņošanas laikā jāparūpējas, lai dzīvnieki gan suņi, gan kaķi, gan putniņi atrastos telpās, kurās maksimāli maz var dzirdēt petaržu žadītos trokšņus. Nekādā gadījumā ar suni nedodamies ārā kopīgi vērot salūtu. Katru gadu janvāris sākās ar daudz zvaniem dienām un visiem tā frāze ir aptuveni vienāda, kad bijām ar suni skatīties. Mēs katru gadu ejam ar suni skatīties salūtu, bet šogad kaut kas notika, viņš sabijās tagad divas nedēļas strīdz zem gultas un nelienā ārā. Vēlot droši sagaidīt gan jums pašiem, gan jūsu mājdzīvniekiem 2022. Gadu, Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.